Ledmanietis Sandrs šogad mācības beigs 9. klasē. Draugu pamudināts un domājot par nākotnes izglītības iespējām, viņš piedalījies Ogres profesionālās vidusskolas atvērto durvju pasākumu ietvaros rīkotajās radošajās darbnīcās. Kāpēc jūs tieši domājat saistīts ar nākotni datoriem? Man patīk, kā ņemos tā ar datoriem arī mājās, ko ko daru. Draugiem palīdzu. Kāds šodien vērtē atvērtās durvju dienas, kad tāda tiek organizēts? Interesanti. Mainās priekšas, tā kā vai vairāk tā pārliecība, ka tieši šeit gribētos mācīties. Kā bija tā arī jūsu reakcija, kad dēls teica, ka gribiet profesionālajā skolā, nevis parastajā vidusskolā? Īstenībā varbūt to profesionālo skolu ieteicām mēs, tāpēc, kad viena pati vidējā izglītība, pieņemsim, bez profesijas šajos laikos varbūt nebūtu tā labākā izvēle. Es domāju, vairāk uz datortehniku nākt. Kāpēc datortehnika ir tā? Es nezinu, man no mazotnes jau patīk datortehnika, un tāpēc domāju, ka man tas varētu aizraut vairāk. Kāpēc tieši Ogres profesionālā skola, vidusskola šeit? Es te netālu tepat dzīvoju, un tāpēc man tuvāk tā kā. Ik gadu profesionālās vidusskolas atvērto durvju dienu apmeklētājiem tiek dot arī iespēju pierādīt savas prasmes un izglītības iestādē iestāties bez iestāju pārbaudījumiem. Skolas pedagogi atzīst, ar katru gadu radošās darbnīcas apmeklē aizvien labāk sagatavoti un zinošāki jaunieši. Tie rezultāti ir salīdzinoši labāki. Ja? Varēšu daudziem piešķirt diplomu jau un tā kā potenciāli jau nākt un iesniegt dokumentus. Kādi ir tie nosacījumi, respektīvi viņš dabū šo diplomiņu, kas viņam jāspēl tālāk un kāds tas ieguvums? Jā. Ja viņš šajās radošajās darbnīcās iegūs diplomu un pabeidz pamatskolu sekmīgi, viņš automātiski tiek uzņemts. Nenoliedzami, ka pieaug jaunieši un viņu vecāki interese par profesijas iegūšanu līdzsekus vidējai izglītībai. To novēro arī vispārējo vidējo izglītības iestāžu skolotājiem pārstāvji 9. klašu absolventus aptājājot par viņu nākotnes plāniem. Pie mums ir viesojušies no Ogres amatniecības skolas, jā, tātad brauc, protams, informē, un mums jau bērniem arī ļoti daudz arī cita materiāla, ilustratīvais materiāls ir, un viņi informēti ir par to, ko tuvāk, nu tāda savai dzīves vietai Ogrē, ko var apgūt kādās profesionālajās skolās. Jā, viņi informēti tikai, nu, jāmācās. Dastra Bocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.